zobārstniecības iekā dēļa pamatā ir Jāņa Kukuļa zobārstniecības praksa, kur strādāja no 2000. Gada, bet 2015. Gadā mēs paplašinājāmies, jo palika jau pa šauru un nespēja vairs apkalpot visu, kas gribētu pie mums tikt. Un tagad esam izauguši lieli, strādājam gandrīz 40 cilvēki. Ir 6 kabineti, divās fāzēs, tā kā esam attīstījušies. Pirmā bija viena daļa ar trim krēsliem, trim rengeniem. Vēlāk iegādājamies arī kompjuter tomogrāfu 3 dimensiju, kas ir ļoti svarīgs implantoloģijā un diagnostikā. Un tad atkal mums palika pa šauru un esam paplašinājušies vēl. Tagad esam 6 krēsli un apmēram 12 dakteri. Zobārstniecība EKDN piedāvā praktiski visus pakalpojumus. Mēs pieņemam no maziem bērniem līdz sirmam vecumam, kamēr vien tie zobi vajadzīgi. Bērniem mums ir arī zobārstniecība par valsts apmaksātām kvotām. Nav jāmaksā neviena kāpēka pašiem, tā kā laipni lūgti. Mēs praktiski varam palīdzēt visās situācijās, kā no maza bērna akūtām situācijām, maziem bērniem zobiņu sāp, līdz pat protezēšanai, ļoti nopietnai protezēšanai uz implantiem, kuri nepieciešami jau arī sejžokļu ķirurgi iesaistīšanās. Pie mums strādā 2 sejžokļu ķirurgi, kas ir ļoti augsta līmeņa specializācija. Tāpat tās ir endodontijā, mums ir vadošie speciālisti Latvijā. Divas dakteres. Mums ir labākās tehnoloģijas, uz ļoti moderniem cejas mikroskopiem strādājam. Nu, pēdējām iekārtām un praktiski sekojam visam līdz nepārtraukti. Mūsu veiksmes atslēga. Mēs mīlam savu darbu. Mēs gribam sniegt labus pakalpojumus un esam ļoti gandarīti, ka cilvēki arī pie mums nāk un nāk un nāk. Un ved arī radus un draugus un tā mēs arī attīstamies.